Ćao, ir jau 40. Diena, 9. februārs, mans sauc Erģis, šis ir mazliet citādāk šovs, un es jums parādīšu šodien, kādas ir manas pareģispējas, kā es protu pareģot. Cerams, ka sanāks. Skatāmies. Tātad šis ir mans pareģojums. Es jums parādu, un virs te stāvēs visu laiku. Ja, es viņu vairs neaiztikšu. Tagad mēs samaisīsim kārtis. Tā. Vēl samaisīsim. Tā. Un tagad vienu kārti izvilksim. Tā, lūdzu, izvilksim kārti. Tā, šitē. Ielago. Ielagojiet, un ielikšu to pa vidu. Ja, atcerieties to. Un tad pārsāsim kārtis, samaisīšu. Tā, un labi, un jūs ticiet vai nē, bet tās kārtas tev vairs nav. Liekas redzēt, bet tiešām nav. Redzat, jūs varat apstīties, nav. Bet kur viņa ir? Šajā pareģojumā. Jūs zinat, kas rakstīts otrā pusē? Nē? Nezinat? Nē? Wow! Kā jūs zinājāt? Kā jūs zinājāt? Labi, īstenībā, tā ir aploksne. Redzat? Un aploksnē ir viena kārts jūsu kārava desinieks. Cik psihoterapeiti ir nepieciešams, lai nomainītu spuldzīti? Tikai viens, bet spuldzītei tiešām ir jāgrib mainīties. Labi, čau, un nosteities šos video obligāti. Jums patiks. Skatieties.